Turpināsim ar interviju, kur atskatīsimies uz Latvijas finanšu sektorā notiekošo caur Eiropas prizmu, ja tā var teikt. Arī plašāk par tiem jautājumiem, kas ir Eiropas parlamenta dienas kārtībā. Mūsu studijā Eiroparlamenta deputāte Inese Vaidere. Labrīt! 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 Nu, tad saistībā ar finanšu sektoru nedienām vakar Latvijā, diemžēl, neiztika bez mūsu valsts pieminēšanas dažādos ārvalstu medijos, ļoti reprezentablos visā pasaulē, ziņu aģentūrās un portālos un laikrakstos. Īpaši arī dēļ tā, ka Rimšēvičs kungs ir Eiropas Centrālās bankas padomes loceklis. Mēs gribējām sākt sarunu ar to, kā jūs pati un kā jūs kolēģi Eiroparlamentā vērtē, Un tā skatās uz to situāciju, kāda pat labam ir Latvijas finansēs notikusi. Jā, nu man liekas, ka vakar arī parādījās dažas interesantas ziņas, piemēram, es lasīju Washington Post interesantu rakstu par iespējām, kas varētu būt notikušas, un tas, man liekas, to visu situāciju parādīja jau pavisam citādā gaismā. Nu, no vienas puses, protams, mēs nevaram nevienu vainot, kamēr viņa vaina nav pierādīta, Es ļoti gribētu cerēt, ka tie būs dūmi bez uguns, vai arī uguns ir mākslīgi sakurta, jo nu, tas tēls, kādu es esmu redzējis Rimšēviču daudz gadu garumā, man nesaistās kopā ar šīm apsūdzībām nekādā veidā, iespējamām apsūdzībām. No otras puses, ja jau reiz galvenais korupcijas apkarotājs ir izšķīries par šādu soli, aizturēt Eiropas Savienības valsts centrālās bankas prezidentu, tad acīm redzot apsūdzības ir ļoti nopietnas. Un tā ir tāda tiešām ārkārtīgi slikta sajūta. Un, vakar šis raksts minētais man likās tāds, nu, es ļoti tomēr ceru, ka šis skandāls nav tikai bazēts uz kāda Grigorija izteikumiem par kaut ko, kas varētu būt bijis, jo tiklīdz, kā vēji sāk pūst no Krievijas puses, tā ir jābūt ļoti piesardzīgam galu galā informācijas vērtējumos, jo šis ir vēlēšanu gads. Un es domāju, ka tieši reputācijas graušana būs viens no galvenajiem mērķiem, kā ietekmēt Latvijā vēlēšanas. Un nav izslēgts, es nevaru nekādu izslēgt, ka šis varētu būt arī viens no tiem soļiem. Protams, patiesība kaut kad jau atklāsies, bet kad tas notiks un kādā veidā, to mēs nezinām. Un tieši tas arī ir tas, kas no maniem Eiropas kolēģiem top dzirdams, ka pagaidīsim, Paskatīsimies, kas tieši ir vainīgs, bet skaidrs, ka reputācija ir iedragāta un tāpēc arī daudz kolēģi uzskata, ka šajā situācijā neraugoties to, vai Latvijas bankas prezidents ir vainīgs vai bezvainīgs, visi domā, ka tomēr nu, būtu bijis labi, ja viņš pats atkāptos vienkārši dēļ tam, lai pasargātu Latvijas finanšu sistēmu no iespējams nestabilitātes. Es pilnīgi ticu, ka Latvijas centrālā banka spēja situāciju ļoti labi pāraudzīt, regulēt, tur ir valde, padoma un viss ir darboties un ļoti veiksmīgi darboties spējīgi, bet pašlaik tā ēna tāda ir, diemžēl, un tas ir jāatzīst. Latvijas amatpersonu vidū gan jāatzīst, diemžēl, nav pārāk izplatīta praksa atkāpties arī tad, kad jautājums ir tikai par reputāciju, nav jautājums vainīgs vai nevainīgs. Šis ir tomēr ļoti atšķirīgs gadījums, jo Latvijas bankas prezidents tomēr simbolizē visu finanšu sistēmu un jau uz to krīt ēnu. Kā es vēlreiz teicu, es ļoti ceru, ka varbūt šīs apsūdzības būs bez pamata. Nu, tad es atkal varbūt būšu vīlusies mūsu tiesību sargājošu organizāciju sistēmā. Situācija ir draņķīga pat tiešām, un jo laba risinājuma šeit praktiski nav, bet reputācija ir jāmēģina saglābt, cik tas ir iespējams. Tad, kad ziņās stāstam par dažādiem ļoti augstu līmeņu koruptīviem notikumiem, piemēram, Bulgārijā, vai Rumānijā, vai vēl kādās citās valstīs, nu tad šķiet, ka nu, jā, tās ir valsts, kurām vēl ir jāattīstās, kurām vēl ir jāaug, jāstiprina savus tiesiskums. Mēs esam Eiropas Savienībā, mēs esam NATO, mēs esam OECD biedrs, mēs esam attīstīto valstu klubā, un šobrīd šie visi notikumi, kas norisinās saistībā ar banku sektoru, šķiet, nu kā? Jā, ziniet, tiešām man arī jājautā, nu kā, jo es arī gribētu tomēr kādu akmenīti iemest arī uzraugu dārziņā, neraugoties to, ka ABLV banka ir trešā lielākā banka, ka pamatā to uzrauga Eiropas centrālā banka, tomēr informāciju lielā mērā sniedz arī vietējais uzraugs, arī tas ir atbildīgs, un man liekas, ka ja
pirmais, kas signalizē ļoti nopietni par problēmām šajā bankā, ir uzraugs no Amerikas puses. Tas nav labs signāls. Bet kā par šo, nu kā, teiksim, turpinot vērtējot no jūsu Eiropas parlamenta kolēģu puses, kā tā sajūta atmosfēra jūtām? Vai vairāk kā nosodījums tam, kas ir noticis, vai skepse, vilšanās neticība vai līdzcietība, ja var raksturot tādā emocionālā kategorijā? Es gribētu teikt, ka pamatā izbrīns, ka ir izbrīns, ir milzīgs izbrīns, kā kaut kas tāds var notikt un kas īsti ir noticis, jo mums jau arī faktiski nekādas informācijas nav. Vakar parādījās pirmās ziņas, kas arī tādas liekas, nu, kā tas var būt, tā kā izbrīns, man liekas, ir pats nu, precīzākais vārds, kā raksturot. Noziedzīgi līdzekļu legalizācijas apkarošana arī Eiropas parlamentā dienas kārtībā noteikti ir jautājums. Mēs iepriekš arī stāstījām, ka janvāra beigās atbildīgā komiteja bija atbalstījusi šādu noziedzīgi iegūtu līdzekļu legalizācijas terorismu finansēšanas novēršanas regulu. Kā jūs teikt, cik nozīmīga vispār šī tēma ir? Ārpus pat Latvijā notikušā Eiropas parlamenta regulārajās diskusijās un darba kārtības Tā ir nozīmīga tēma, tā ir neapšaubām nozīmīga tēma, un man liekas, ka Latvijā bija sperts ļoti labs solis uz priekšu, ka neļaut, piemēram, publiskajos iepirkumos piedalīties kompānijām, kas ir ārzonu kompānijas, jo tas vienmēr var būt kaut kādā veidā visvieglāk saistīts ar korupciju, ja ir viss caurskatāms redzams, tad korupcijas. No otras puses, prezidents atsūtīja likumprojektu caurskatīšanai, jo nekautīvi sagatavots. Jā, nu tā viņš domā, iespējams, ka tā arī ir kaut kādos punktos, bet tā likuma ievirze, manuprāt, ir ļoti laba. Un patiešām neviena Eiropas regula, neviena direktīva nenosaka, ka mēs nedrīkstētu aizliegt ārzonu firmām piedalīties mūsu publiskajos iepirkumos. Tā kā tas, es ceru, ka šis zars vismaz tiks nocirs šī iespēja un tomēr viss kļūs caurspīdīgāks. Jo, ja mēs visu redzam, tad jau ir koruptīvām darbībām ir maza iespēja. Šobrīd, ņemot vērā šo reputācijas krīzi, jūsu vērtējumā vai atbildīgās amatpersonas Pietiekami veiksmīgi komunicē uz āru par to, kas notiek Latvijā. Nu, vakar tā preses konference, kurā es arī sekoju tiešraidē, bija mazlietiņ tāda dīvaina, ka ne par ko nebija komentāru. Mazlietiņ vairāk komentāru varēja būt. Un noteikti, ja ir tik milzīgs skandāls, kas aiziet pasaules ziņu lentēs, kā pirmā ziņa par Centrālās bankas prezidenta aizturēšanu, tad tomēr, man liekas, šī preses konferencija vajadzēja būt ātrāk. Divas dienas minējumu, divas draņķīgas dienas, kad cilvēki nesaprot, kas ir noticis un domā vienmēr vissliktāko. Tā pašā laikā Straumes kungs, kanāla vadītājs Twitterī savā izteicies, nelieciet lūdzu man atbildēt uz jautājumiem, kas varētu dot kārtas papildus aizstāvības pusē un traucēt izmeklēšanas gaitu. Tā tas būtu, bet nu, aizstāvībā arī jādod kaut kādu iespēju aizstāvēties, ja ir par ko aizstāvēties, bet nu, mazlietiņ vairāk informācijas tomēr sabiedrība ir pelnījusi. Sakiet, vai jūs kā Eiropa parlamenta deputāti plānojat kaut ko konkrētu darīt, lai tīri Eiropa parlamentā, Eiropa parlamenta kolēģu vidū no Latvijas vārdu tomēr attīrīt no šīs aizdomēnas? Redziet, Latvijas finanšu sistēma līdz šim ir novērtēta ārkārtīgi augsti. Par to nav nekādu šaubu. Mēs esam sakārtojuši pēc krīzes savas finanses un grūtības ir vienmēr pārvarētas. Nu, tāpēc arī, nu, protams, ka es mēģināšu skaidrot situāciju. Es domāju, ka tik viennozīmīgi nav, ka visu uzreiz uzskatītu, ka kāds ir noteikti vainīgs. Ir, protams, arī šī šauba ēna, kāpēc tas varētu būt vēlēšanas. Ja jau, teiksim, nu, tās, ne, varbūt, es nezinu, vai šī ir tā pati situācija, bet ja jau reiz Krievija ir spējusi iejaukties Amerikas vēlēšanās, Vācijas vēlēšanās, Es domāju, ka Latvijā ir milzīgas intereses, lai mūsu vēlēšanas notika tieši tā, kā mūsu austrumu kaimiņš to vēlas redzēt. Un mēs tomēr neesam tik liela tauta ar tik varenām finanšu un drošības iestāžu iespējām, kā ir Vācija un Amerika. Un tomēr, redziet, notika iejaukšanās. Tāpēc arī to momentu mēs nevaram izslēgt. No otras puses jūsu partijas biedrs Arvils Ašurādens, nu pat Latvijas radio ir izteicies, ka Pašlaik arvien vairāk top skaidrs, ka korupcijā aizdomās turētā Latvijas banka prezidenta Ilmāra Rimšēviča lieta nebūs gadījums ar vienu epizodi. Es domāju, ka korupcija diemžēl pastāv gan Latvijā, gan arī citās pasaules valstīs. Jautājums, cik mēs veiksmīgi varam to cīnīties, nu tikai tiešām jābūt ļoti, ļoti pamatotai izmeklēšanai, jo šis tomēr ir ārkārtas gadījums. Tas ir gadījums, kas ir noskanējis visā pasaulē. Un mūsu sarunas noslēgumā nedaudz arī par lielo, plašo Eiropas kontekstu gribētos lūgt jūs varbūt tādu komentāru, kas ir tās Eiropas līderības centrā pašlaik izvirzījies jautājums par, nezinu, vai tā ir valstu sacensība Francija, Vācija saistībā ar vēlēšanām, kas notiek, un ar tādā līderu motoru meklējumiem, vai tas iezīmēs, kā būtisks jautājums, uz kur tiek meklētas atbildes, vai Makrona kungs, vai Merkels kundze, vai kurš būs tas, kurš mēģinās arī konsolidēt ap sevi
Eiropas lokomotīvas. Tas, protams, ir svarīgs jautājums. Es domāju, ka pagaidām šie abi līderi ļoti spēcīgi. Nu, protams, Merkelē ir pieredze un ir svars. Makronam ir it kā svaigas idejas, ir apkārt virmo svaigas gaiss, bet abi šie līderi. Bet pašlaik tas, kas galvenais, kas ir Eiropā, tas ir daudzgadu finanšu budžets. Es tieši budžeta komiteja ar to strādāju. Pašlaik tas tiek spriests kopā ar Nacionālo parlamentu pārstāvjiem, un mēs ceturtdien balsosim par parlamenta nostādnēm. Un tur būs tiešām ļoti daudz inovatīvu momentu. Viens no tiem ir tas, ka pirmo reizi tiek pateikts, ka nevis mums būs noteikti naudas summa, un tad mēs skatīsimies, ko mēs varam izdarīt, bet mums ir ļoti daudz jaunu prioritāšu, gan ārējā drošība, aizsardzības savienība, gan arī mūsu konkurētspējas paaugstināšana, jaunie uzņēmumi, mazie vidējie uzņēmumi, zinātne. Un tad mēs mēģināsim, vismaz tā ir parlamenta nostāja, panākt, lai dalību valsts palielina savas iemaksas, jo kopēja risināmo jautājumu skaits ir būtiski palielināts. Tātad Latvija arī jāpalielina iemaksas. Latvijā ir jau piekritus to darīt, jo mums ir tā viena interesantā lieta, ka mēs no katra iemaksātā eiro 3 vai 4 dabonam atpakaļ. Trakāk ir ar tām valstīm, kas varbūt īsti negrib pievienoties iemaksu palielināšanai, nu, varbūt Zviedrija, Austrija, Nīderlanda. Par cik Latvijai būtu jāpalielina iemaksas? Es absolūto skaitļos man ir to grūti pateikt, bet pašlaik mēs runājam, ka varētu palielināt līdz 1,2% no nacionālā kopienākuma, tātad tas mums vēl ir krietna rezerva to darīt, vai mēs visu to spēsim izdarīt, varbūt arī nē, jo ne visas valsts to iemaksā, bet, kā es teicu, labā ziņa, ka mēs saņemam atpakaļ. Un mums, protams, ir jādomā arī par kopējo drošību jaunajos apstākļos, tas tika arī Minhenes konferencē runāts, un Eiropai par to ir jādomā. Mēs netaisamies veidot atsevišķu sistēmu no NATO, bet mēs ļoti vēlamies pastiprināt Eiropas pīlāru. Tātad jauni izaicinājumi, un šonedēļ ļoti daudz par to tiek runāts. Jā, par budžetu domājot, tomēr par valstu vienotību, ņemot vairāk kāds, droši vien vienbalsīgi balstība ir jāvienojas par šo iemaksu palielināšanu. Tas nebūtu kā riskants ķīlis Eiropas Savienības valstu, jo tā daždien atšķirīgo interešu vēl dažādošanā. Es domāju, ka šeit tiks meklēts un arī atrasts kompromiss, jo ir arī otrs ceļš palielināt pašu resursus un tādējādi budžetu palielināt, jo nenoliedzami. Brexits veido šo robu 11 līdz 14 miljārdus un palielinot pašu iemaksas, nu varbūt muitas, ja mēs nenoslēgsim brīvā tirgus vienošanos ar apvienoto karalisti, tāpat arī sakārtot pievienotās vērtības sistēmu, kas arī palielina Eiropas Savienības budžeta, tas ir otrs ceļš, bet kompromiss noteikti tiks meklēts un es domāju, ka dalību valsts saprot, ka kopīgi veicamo darbu skaits ir palielinājies šajā laikā un, diemžēl, nevarēs iztikt bez šo kompromisu meklēšanas. Jā, nu daudz būtiski jautājumi, kam sekot līdz.